Ziemeļvalstu dienu laikā Valmiera apciemoja vēstnieki no Dānijas, Norvēģijas, Zviedrijas un Somijas. Nedēļas garumā Valmierā notika vairāki pasākumi, kur varēja iepazīties interesanti ar skandināvu kultūru un dzīvesveidu, kā arī izzināt Ziemeļvalstu pieredzi dažādu sociālo problēmu risināšanā. Ziemeļvalstu pārstāvju vizītes pirmā pieturvieta bija Valmieras dome, kur delegācija tikās ar Valmieras domes priekšsēdētāju Jāni Baigu, lai apspriestu potenciālos nākotnes sadarbības virzienus. Mēs saprotam, ka tas ir tāda ļoti laba iespēja prezentēt pilsētu, parādīt visu, kas šeit kā te ir, un pie viena arī iepazīties ar Ziemeļvalstu piedāvājumu. Jā, un es domāju, priekš tādu veidu sadarbības, kāda jau no skandināvu valstīm mums ir ļoti labi izveidojusies, viņi tikai jāstiprina. No, protams, šādos te pasākumos varbūt rodas jaunas idejas, jaunas vēsmas, kādā veidā mēs varam varbūt īstenot kādas jaunas projektus, atrast kādas jaunas sadarbības saites. Ja, un, saka, tā kā tas man liekas ļoti pozitīvi un šāda iespēja, ka vienlaicīgi četri vēstnieki ierodās pilsētā, mums ir iespēja viņiem prezentēt, rādīt, nu, tās ir jāizmanto. Tas, kas viss saistīts gan ar ekoloģisku saimniekošanu, ar tāpat tā zaļā braukšana, kas ir velosipēdi, ja, un par to arī mēs jau šodien jau ar vēstniekiem runājām, kā pie mums viss tiek veidots, ja, un mēs arī saņēmām arī grāmatas ar ļoti tādām labām plānošanām, ja, par dažādām lietām, kas ir īstenotas skandināvu valstīs. Ja, es domāju, ka šī pieredze mums ir ļoti vērtīga, jo pie viņiem tomēr šādas daudzas lietas ir jau ilgāk ir veidojušās, ja, un nu, mums jāpārņem tas labākais, kas viņiem ir izdevies, ja, nu, tad mēs, es domāju, būsim tikai ieguvēji. Vidzemes augstskolā Ziemeļvalstu dienās tika atklāta izstāde par efektīvu un ilgtspējīgu pilsētplānošanu. Tās nosaukums Labā pilsēta, kur par paraugu ņemta Dānijas galvaspilsēta Kopenhāgena. Labās pilsētas iniciatīva ir mazināt automašīnu daudzumu uz ielām, uzlabojot sabiedriskā transporta un velo infrastruktūru. Latvijā mums ir ļoti aktīvs Dāņu kultūras institūts, un šobrīd ir projekts ar augstskolu. Projekta mērķis ir izveidot video spēles, un dažas no šīm spēlēm ir saistītas ar pilsētu plānošanu. Arī šajā programmā ir pieredze apmaiņas starp mūsu valstīm. Es esmu ļoti optimistisks par kooperāciju dažādās jomās. Galvenais ir būt ambicioziem un izmantot dotās iespējas. Ziemeļvalstu dienu ietvaros notika arī vairāk izglītojoši semināri, tā skaitā dabas un tehnoloģiju parkā Urda, kuri uzņēmēji bija aicināti diskutēt par aprites ekonomiku. Semināra dalībnieki dalījās pieredzē gan par ražošanas procesu no ražošanas atlikumiem, gan notekūdeņu apsaimniekošanu. Tā tiešām būs ideja apmaiņa. Šeit nebūs ne skolotājs gudrais, ne muļķies skolēns. Mēs tiešām esam visi ceļu sākumā, jo aprites ekonomika ir diezgan jauna joma visā reģionā Eiropas Savienībā. Un šī pasākuma mērķis ir saprast, kas tad ir mūsu Baltijas un Ziemeļvalstu reģiona stiprās puses un kā mēs varam strādāt kopā, lai padarītu šo pasauli kaut kādā ziņā ilgtspējīgāku. Viena no aprites ekonomikas tā kā pamata uzstādījumiem ir paskatīties, kas notiek mums apkārt tuvumā. Respektīvi, kas notiek tuvējā apkārtnē, kādu pārtiku mēs ražojam, kādas izdevvielas mums ir. Tas ir tas bioekonomikas un aprites ekonomikas pamat, tā kā domāšana. Līdz ar to šis reģions ir ļoti interesants. Mums ir daudz mežu, mums ir zeme, ir ūdens, respektīvi mums ir visas iespējas būt ļoti konkurētspējīgiem un nākt klajā ar jauniem risinājumiem. Tā kā jā, mēs esam ļoti interesanti. Mēs neesam tādi tikai mācekļi šai jomā. Tāpat Ziemeļvalstu viesiem bija iespēja iepazīties ar Valmieru, dodoties kopīgā ekskursijā ar domas priekšsēdētāju, vienlaikus pārunājot Valmieras industriālo attīstību un starptautiskās investīcijas Valmieras uzņēmumos. Tāpat delegācija tika iepazīstināta ar Valmieras industriālā parka projektu. In the country where we are. Vēstniekiem ir ļoti nozīmīgi apmeklēt reģionālās pilsētas, ne tikai Rīgu. Iemesls tam ir, ka mēs meklējam vietas, kur mūsu kompānijas varētu investēt. Mēs uzzinājām, ka iepriekšējā pieredze Ziemeļvalstu kompānijām Valmierā ir bijusi laba. Mēs arī meklējam iespējas, kur mūsu valstis varētu sadarboties dažādās sfērās, un, protams, ir jāpiemin, ka šodien bija ļoti patīkami satikties ar jūsu enerģisko pilsētas mēru. Šīs bija pirmās Ziemeļvalstu dienas Valmierā, un līdz pat oktobru beigām vairāk vietu pilsētā turpināsies šonedēļ atklātās izstādes, kas vēsta par tādām tēmām kā klimata izmaiņas, skandināvu kultūra un migrācijas problēmas Eiropā.